Šodien Huawei'am Latvijā ir nosacīti svētki, tiek prezentēti jaunie P10 un P10 plus modeļi. Tas, ko es zinu par Huawei, ir tas, ka tas ir salīdzinoši jauns tālruņa ražotājs zīmols un ienācis 2003. Vai 5. Vispār Latvijā mēs esam ienākuši 2005. Gadā un pārsvarā tieši mēs esam nodarbojušies ar bāzes staciju uzbūvi. Ar tauriņiem mēs uzsākām no 2000. Gada un Latvijā mēs nokļuvām 2005. Šobrīd P10, P10 plus, kas ir jūsu galvenais trumpis, lai noturētu savas līdera pozīcijas līdzās pārdotākajiem modeļiem? Šeit galvenais ir tieši kamera. Nu, par funkcionālo trumpi, protams, varētu sacīt, ka ir mūsu pašmāja procesori, kuri tiešām palīdz vietārniem strādāt vienmēr ātri, ja? Un turklāt ar speciālu pašmācības algoritmu, mašīnmācības algoritmu, protams, tas var izklausīties ļoti tā neparasti. Pats vietārns pielāgojas pie cilvēka, kā viņš lieto, un tāpēc viņš arī ir vienmēr ātrs. Un, protams, tādu savu īpašību, tā īpašumu, kāpēc viņš ir tik īpaši, ir dēļ tā, ka mums ir lietotājs saskarna pa virsu Androidam, Emotion UI viņi saucās, ja, un viņš nedaudz savādāk izskatās un dot arī ļoti daudz dažādu funkciju, ja, kuri tiešām atvieglina cilvēku dzīvi un ļoti ātri var operēt ar vietaurni, ja, ja, salīdzināt ar citiem, piemēram, ražotājiem. Vai jūs varat nosaukt konkrētas lietas, kas ir šiem telefonu modeļiem, bet nav, principā nav citiem? Nu, piemēram, es neesmu redzējis citos modeļos tā saucamo knuckle funkciju. Knuckles, tā ir pirksta kauliņš, ja, kā piemēram, var uzsist divas reizes uz ekrānu, uztaisīt ekrānu uzņēmumu, ja, uzsist un novilkt, un tad dalīsies ekrāns un var izmantot divas lietotas vienlaicīgi. Un, piemēram, uzrakstot tieši ar pirksta kauliņu ECW vai M burtu un uzreiz atvert kādu no lietotnēm un tādā veidā pārslēgties. Un tādā veidā var ļoti, ļoti ātri piekļūt mīļākām lietotnēm un darīt daudzas darbības un tas reāli atvieglo dzīvi. Nu, jau ilgāku laiku klīst tādas baumas, ka Huawei fotokameras parametri ir vieni no labākajiem, kas vispār ir tālruņos pieejami. Tu kā fotogrāfs esi testējis šo tālruni, ko tu vari teikt? Tiešām kvalitāte ir tā labākā, nevar neko tiešām pielikt, neko atņemt. Izšķirtspēja ir tiešām tā labākā arī pievelkot. Nekas nemainās, runājot par manu personīgo kameru. Pievelkot, turpat mainās kvalitāte. Un runā par Par lielo digitālo kameru, saucamā DSLR. Viņai pievelkot, mainās kvalitātes ļoti radikāli, bet šim telefonam, lūk, kā mēs redzam fonā, vispār par pievilkt skaņu gribu nemainīsies. Tiešām līdz maksimumam un nekas nemainās. Runājot par pašu RAW formātu, tas ir arī liels pārsteigums. Varbūt profesionāli fotogrāfi zinās, kas tas ir, bet nu jā, tā ir liela opcija, liels gājiens uz priekšu, liels solis. Bet nav jau tā, ka ar šādu veidu kamerām tagad pazudīs fotoaparātu no apri. Nu, konkurence būs milzīga tagad, es tā domāju. Bet vai tu kā fotogrāfs esi gatavs izmantot kameru? Fotogrāfs esi gatavs nolikt kameru malā un sākt izmantot Huawei tālruni. Tu tiešām esi gatavs veidot fotosesijas cilvēkiem izmantojot tālruni? Lai arī viņi, jā, lai viņi padomā, kas jocīgs būtu. Bet nu, tiešām, nu, lai arī kā neticētu, tiešām. Bildes var salīdzināt ar profesionālas kameras bildēm, tiešām. Tā ir. Bildes, ko mēs redzam, vienkārši izskatās fantastiskas. Saki, nu viņām tak ir veikta kaut kāda pēcapstrāde. Pēcapstrāde ir veikta ļoti, ļoti minimāli. Un krāsu korekcijas ir ļoti minimālas. Parasti, kad es veidoju savas bildes ar kameru digitālo, man ir jāveic pamatīgas pūles, jāpieliek, lai dabūtu tas krāsas ārā. Bet Huawei tālrunis izdara pats visu par sevi. Izstāsti, kādu tālruni tu lietoji pirms tev iedev izmēģināt Huawei? Es izmaiņu ļoti daudz gadus lietoju Apple izstrādāto produkciju, tāpēc man šīs te pāris nedēļas kopš jau es lietoju, man vēl ir tāds pārejas process, lai pierastu pie
tā citādākā interfejsa, ja tas pareizi tā saucās. Tāpēc es vēl tā mācos un man jāizpēta ļoti daudz lietas, pie kurām es varbūt biju pieredzis lietojot citu telefonu. Nu, no Apple'iem parasti cilvēki tik viegli neatsakās. Tomēr šīs pāris nedēļas ar Huawei'u. Cik viņš ir ērts lietošanā, cik tev viņš bija vienkāršs lietošanā? Atteikties varbūt nav nemaz tik grūti, jo neslēpsim, ka Apple's diemžēl mūs vairs pēdējā laikā nepārsteidz ar tādiem dižiem uzlabojumiem. Tāpēc, pirmkārt, protams, kas man visvairāk patīk šajā jaunajā telefonā, tā ir kamera, jo nu, mans darbs ir saistīts ar sociālajiem tīkliem, ar foto, ar video, ar mūziku, un tāpēc man ir vēl lielāks prieks tagad iemūžināt daudz brīžus un notikumus savā dzīvē tieši ar šo te kameru. Bet kā saka, jā, tas varbūt tas, bet es domāju, tas ir laika jautājums, lai es pierastu tā maksimāli pie visām tām niansēm, ko sniedz Android. Visgrūtāk bija pierast pie tās navigācijas un atrast, kurā vietā tur ir, nezinu, lai izmainītu to un kurā vietā, kur tur tā. Tāpēc tas ir tas pats grūtākais laikam, pie kā pierast. Un kuros parametros Huawei liek iPhone'am? Kamera, noteikti tā ir kamera, bet neslēpsim, ka tas ir varbūt pat arī viens no svarīgākajiem faktoriem izvēloties telefons mūsdienās. Jau piezvanīt un aizsūtīt īziņas var no visiem telefoniem, bet, teiksim, jā, kameras īpašības un arī, protams, telefona ātrums, cik viņš ātri reaģē, jo, ja man telefons sāk kaut ko gļukot, tad jau es jūs nepacietīgs un gribas sākt stresot. Labi, kāds telefons tev būs kabatā pēc mēneša? Tas pats iPhones vai tomēr šis? Nē, es domāju, ka šis te Huawei jaunais tālrunis tādēļ, ka arī es jau kādu laiku domāju pamainīt kaut ko citu savā dzīvē, jo arī no tā faktora, ka Apple's mani vairs pēdējā laikā nepārsteidz.